Brīt, nu, čau. Čau atkal. Es te tagad taisu kafiju, gatavs guļ. Ir 7 no rīta. Es jau cēlos 6, lai izmazgātu matus. Len lūgtī manā tādā. Šis būs tāds nedēļas loks, es tā esmu iedomājusies, ka te būs vairākas dienas notikumi. Kas kā apmēram notiek manā šī nedēļa. Es nezinu, kā viņi izvērtīsies, bet ko es darīšu šodien? Kāpēc tik agri es piecēlos? Es vispār ceļos agri. Arī ikdienā. Un mēs ceļamies abi tik agri, jo es šodien dodos atjaunot pasi. Šodienas notikums tas būs, jā. Es nezinu, kā mums izdosies. Es došos 1,5 stundu pirms darba laika, jo tagad ir nenormāls rindas. Es mēģināju Liepājā tikt. Uztaisīt pasi ļoti neveiksmīgi. Es aizgāju un viss jau bija pilns un elektroniski pierakstīties. Nu, nav iespējams uz šo brīdi, tikai uz rudeni. Bet es gribu pasi jau, lai man ir jau šomēnes, nu tā kā līdz septembrim es gribu, lai man ir jaunā pase. Jo es gribu braukt ceļojumā, tā kā es vispār, es nezinu, kas pa problēmu tā ir notikusi, ka es neesmu saņēmusi nekādu iepriekš paziņojumu no valsts iestādes, ka man beigsies plīt pase, ja? Es saņēmu dienā, man liekas, nedēļā, kad man beidzās termiņš pasei. Un es pasi tā kā, nu, neskatos katru dienu, ne? Es neskatos tā. Nu, es viņu neizmantoju, es viņu neskatos, viņu man stāv plauktiņā. ID kartē jau man sen bija beidzies termiņš, es domāju, nu labi, atjaunošu, kad pasē beigsies, bet es kaut kā neiedomājos, ka man šogad beidzās pasē termiņš. Un man draudzene teica, ka jāiet 2 stundas pirms atvēršanas, viņa jau pusgadu mēģina tikt pie ID un viņai nesanāk. Nu, tā arī baiga, viņa baiga censtos, man liekas, jo tur jāiet agri. Un pirmdienas ir dienas, kad nu, vēlāk tā kā atverās tā nu, nodaļa, vaļā aizdošas Čekurkalnu. Pas nodaļa, tā vis tuvāk man ir. Nu, ja man neizdosies tas, tad es aizbraukšu uz tirgu un atbraukšu mājas kodiem, auglīšiem. Es mēs kaut kā, kaut ko būšu izdarījusi sev pa labu. Nu, redzēs, kā būs, ja neizdosies šodien, tad iešu rīt. Es, protams, cenšos palikt pozitīvi. Es ceru, ka man izdosies tas šodien, jo tas ir fucking laiks, vai ne? Jā, tas ir fucking laiks. Tad nu, šonadēļ plānā ir pase, pastrādāt pie savas jogas nometnes plāna. Man ir jau izveidots plāns, man vajag viņu sākt realizēt tā kā to plānu. Tad man ir viena privātā nodarbība, tad man ir viens apmācības jogas ar atliecieniem, meistara klasīte. Un tad man ir viena grupas nodarbība privātā. Un tad es dodos uz Kāzām nedēļas beigās un Liepājā. Un tad nu, šis arī laikam mēģinās, mēģinās kaut ko iefilmēt no Kāzām. Nu, karoči, es esmu šokā. Te ir tāda rinda jau. A few moments later. Tā, nu es tiku pie numuriņa. Īstenībā diezgan daudz cilvēku tik pie numuriņiem. Es nefilmēšu pie pašas sēkas vairāk neko, jo tur nedrīkst filmēt vispār. Tāpēc es filmēšu otrādi. Pret vidusskolu. Rēcīgi, rēcīgi. Viens vīrietis, kurš no 3 naktī jau esot bijis šeit. Jā, ir labi, ka nav lietus vai vējš, kaut kāds augstums, jo tas man liekas ļoti daudz ko ietekmēt. Es negribētu saaugstēties, gaidot pēc pases. Bet izstāsts, ka viss ļoti ātri kustās. Man ir 24. Numuriņš. Kaut kur 15 minūtes pirms atvēršanas iznāca ārā 2 sievietes te ar tādām lielām čupiņām ar numuriņiem. Katrai bija pa čupiņai un vienkārši dalīja. Gāju klāt pie cilvēkiem, pēc tas stāv rindā jau no 7:00, 3:00 naktī, jā. Nu, tiem, kam vajag dokumentus, iesaku laicīgi šito sākt domāt, jā. Nevis tā kā es pēkšņi atopos, ka man nav dokumentu vairs derīgi nevienu vienkārši. Tikai tiesības. Ok, jāiet tuvāk.
kaut kur tagad atpakaļ jāiet. Hello, Indika! Čik, čik, čik. Es tagad, uj, mans dibens. Vakardien braucu ar inlainiem un lecu no apmalīts lejā. Un nokritu uz dibena. Labi, ka man ir liels dibens. jā, es tagad te sēžu savā stūrītī pie loga. Te ir Indika. Te ir mani augi. Te ir Indika. Indikas zerovais tolete. Viņu izmanto varbūt vienreiz divās, trīs dienās. Gribu odziņas. Bet šis bojās šobrīd man skatu. Pēc atā. Tā, nu jau labāk. Ne? The next day. Holā, ir otra diena. Un es sev taistēju. Pulkstenis jau ir pusdivpadsmit un ir ļoti daudz, kas sadarīts jau. Nu, man tā cerot, ka esmu ļoti daudz jau izdarījusi. Tātad nokušu kameru uz eļas pudeli, jā, šis būs mans statīvs. Vakardien bija lauvas vārti kaut kādi atvērti. Tā teikt, kosmosa jaunais gads. un man bija, man uzsprāk vienkārši smadzenes, man liekas, man vēl joprojām es jūtu to, ka man ritīgi nāk ārā visāda informācija par to, kā es vēlos turpināt dzīvot, jā. Jūtos ļoti pārliecināt par savām vērtībām šobrīd. Jā, un tagad, ko es darīšu, es saplānošu nodarbību rītdienai savam privātiem klientam, es ņem sagatavošu PDF failiņu, lai viņš var arī to pašu plūsmu, ko mēs rītā no rīta darīsim, viņš var darīt mājās, tātad pats ar sevi savā laikā izprast katru pozu, ko viņš dara. Šim klientam es taisīšu nodarbību, kas saistīts ar gurnu atvēršanu un ar stājas veidošanu, tā kā turēt savu ķermeni, savu muguriņu un ļaut sev atvērties. Un tad es braukšu uz veselnīcu paņemt pāris lietas, jo veselnīca taisa savas durvis ciet. Un rīt arī būs mana pēdējā nodarbība veselnīcā. Diemžēl vai par laimi, es nezinu, tā kā laiks virzīties uz priekšu vienkārši. Un jā, tad mēs aizbrauksim, es jums mazliet parādīšu. Tur jau Inesa gan teica, ka nu jau tur jau vairs nekā gandrīz nav, jo tāda tukša tā veselnīca ir palikusi, bet nu. Nodarbība man ir ieplānota, laiks ir rezervēts un cilvēks ir pieteicies. A few moments later. Es šobrīd, pulkstens 19.19, cenšos ieplūst radošumā. Man visu laiku notiek prokrastinācijas kaut kādi elementi. Es pieslēdzos vienbrīd, tad es mainu savas domas un es kaut ko citu sāku darīt. Nu, tajā pašā tā kā. Es, piemēram, tagad mēģināju vienu plūsmu, ko es gatavoju. Es tātad gatavoju plūsmu. Indika, nērē, lūdzu. Tātad. Es gatavoju jogas plūsmas, tā kā tās radošās plūsmas, intuitīvo jogu. Man šobrīd kaut kāda es jūtu diskusiju sevī par to, kas ir man joga, tā kā tas nav, tā nav tā kā, nu, tāda tipiskā joga tāda, es nezinu. Tā nav parasti, tā kā nav klasiskā joga, vat, tas būtu, man liekas, korektā. Šī nav kaut klasiskā joga, ko es šobrīd veidoju. Bet es to veidoju priekš nometnes pirmās dienas vakara. Viņi jāsa plūsmu un būs wild ēnost. Es esmu tikusi pa pirmajām divām pozām. Es jums varu parādīt īstenībā, jā. Rekur. Šitā iztās, vai baigi nepatīk ar austās kroči. Bet nu, šī ir aplikācija, ko es izmantoju jau gadu. Es izmantoju šo aplikāciju gadu jau, kura var vienkārši būvēt savus plūsmas, izprast vairāk kaut kādas pozas. Also, es esmu paspējuši šajā radošajā plūsmā uztaisīt anonīmo Q&A, kuras atbildēšu uz jautājumiem citā video vienā. Būs Q&A vienkārši. Anonīms. Tad links ir manā Instagramā. Šobrīd 6 anonīmas jautājumi. Es nezinu, kas tur ir.
Bet, kad es atvēršu, tad es zināšu, kas tas pie jautājuma, bet es nevēršu viņus tagad vaļā, es viņus vēršu, ka es filmēšu to video, tāpēc. Vuf. Mums ir, mums ir jauni kaimiņi, viņi nereāli skaļi ir, tā kā. Vispār, ja mēs zinām, ko tie kaimiņi izdarīja, es, šitās ir pilnīgi out of context, jā, jo, nu, es tikko atcerēju to. Kroč, ir pietiek! Kroč, vienu dienu, es biju mājās, protams, un piebrauc, es dzīvoju pirmā stāvā vienkārši, un, es, un piebrauc busiņš, un es rādu, man tā kā pretī maniem logiem ir arī mans braucamais noparkots, jā. Un, un piebrauc tas smagais auto priekšā maniem logiem, un es neredzu arī savu rolleru vairāk. Es vēl tā nočekoju, o, un ritīgi ātri cilvēki nes ārā no tā busiņa visu kaut ko, un daudz tie cilvēki tur. Un jā, es tieši domāju, jūs, kas man roller ir, tā kā, jo tas busiņš tāds diezgan paliels, tā domāju, kas, nu, vai tur nav pieskāries kāds maniem rollerim, jā. Ok, viņi, laikam, tur viss beidzās, tā kā viņi izkrāmēs pēc kādu laiku, un es iznāku ārā, un vienkārši mans rollers ir pārvietots. Viņš ir ienests iekšā zālē un, un nolikts pie stabu, vienkārši tāds. What the fuck? Bet tas, tas gan nebija smuki, tā kā. Kāpēc viņi atpakaļ vismaz nenolika? Es saprotu, tā kā, nu, traucē, jā, bet, nu, tu nevar atlikt atpakaļ. Es tagad, tā kā, domāju, pizdiec vienkārši. Jo šī nav pirmā reize, ka mans rollers tiek apbižots vienkārši. Tas netiek nopietni uztvērts. Tāpēc, kā es ļoti bieži netiek uztvērt nopietni. Cilvēki domā, ka viņi var kaut ko vienkārši dirsināties ar mani. Anyways, jā, tas arī bija viss, ko es vēl pasāstīt šobrīd. Es mēģinu prokrastinēt, šis ir mans prokrastinēšanas veids, jā. Es izdomāju tev, ko es paspēlējos par indiku un es darīju visu kaut ko citu. Bet es kaut ko višķiņu padarīju arī nav tā kā tik traku, tomēr divas pauzes esmu salikusi. Es taisu vakariņas, ja vēl projām ir otra diena. Un es redzu to, cik daudz man tie anonīmie jautājumi nāk, un es nevaru tā kā pretoties, es gribu apskatīties, man tik daudz ir, man nekad neviens neuzdo tik daudz jautājumus, ka es Instagramā vienkārši ielieku Q&A kastīti. Jā, un tagad, kad ir, oh, vēl viens tikko, tikko vēl viens parādījās, ej, tu no es vienkārši, pilna kastīte, es esmu pārsteigta, tā kā, cik īstenībā cilvēkiem ir. Grūti pārvarēt to, ka tas jautājums, piemēram, Instagramā ir, nu, atklāts. Tu var apstīties, kas cilvēku. Un šeit iespējams ir arī kāda man tuva cilvēka, kas man uzdod šos jautājumus, es pieņemu. kā, bāc, tas ir britīgi atvērts kaut ko. Es griežu redīs, un es redzu tos notifications, un man tāds, bāc, atvērt, kā, ja man parādīsies vēl viens notifications, jo, nu, šeit ir viss perfekti ieiet iekšā lodziņā, jā. Let's see. Tikko atnāca jautājums, tieši tikko, viss, mēs varam vaļā. Ej, tu nost. Hu, hu, hu. Es bišu baidos, jo, nu, tie ir anonīmi, jā, redziet, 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 jautājums, es ilgi negaidīju. Kas ir laba intīmā tuvība? Pff, mind blowing. Es nezinu, kas ir laba, bet man liekas, ka laba ir tad, kad tu jūties komfortabli. Tā kā savā ķermenī, un līdz ar to tu arī pieņem to otru cilvēku ķermeni, varbūt ne kailu, varbūt ne apģērts, nezinu, nu, un vēl arī tas, ka tu prātā jūties tūps, manuprāt, ka tu pieņem tā cilvēka, tā otra cilvēka to realitāti, kā viņš redz šo, šo pasauli, šo dzīvi, jo mums katram ir savu realitāti, vai ne? Un tas otrs spēj arī pieņemt, respektēt šo te tavu realitāti, manuprāt. Bet tas, man liekas, ir pilnīgi ok, ka kaut kādās brīžos, nu, jūs viens otru realitāti, nu, vispār nerespektējat, tā kā jums nespējat vispār saprast, kā var tā būt. Un arī tas ir ok, ka, nu, mēs baigi bieži, man liekas, izvairamies no tā, kad, ka kaut kas var arī nesaskanēt. Jā. Jā. Nu, kaut kā tā. Bet nē, es taisīšu atsevišķu Q&A, es vienkārši tikai gribēju pastīties, kāda, kāda mēram tie jautājumi ir. Labs, labs. Man patīk šais jautājums, ļoti labs. Gatim ir jautājums arī jāatbild uz šito, kas ir
Kas ir laba intīmā tuvība, Gati? Tātad man sakotāji vēl zināt. Tas tu labs? Aha. Tad tu gribi teikt to, ka laba intīmā tuvība ir, kad jūs to telepātiski spējat sazināties bez vārdiem, ja? Early the next morning. What's up? Yep. Es pamodos bez 15:05 un es vāru kapiju. Vakar vakarā pirms miega mēs ar Gati skatījāmies Avatāru. Un brīd, ka es sēžu vienkārši vienā. Mēs ar Gati skatījāmies vakar Avatāru, mēs nostājāmies līdz pusei. Tā filma ir 3 stundas gana. Vienkārši Līvija. Kāds ir divas stundas? Līvija. Līvija Liedzinieca. No, viņa jau vairs nav Liedzinieca ļoti sen. Viņa ir kaut kāds cits uzvārds. Viņa, viņa dzīvo tur tajā no nākotnes zemē. Amerikā, laikam, vai Kanādā. Tas ir The Daydream. Tāds viņa Instagrams. Šāds te, jā, Līvija šaudās tev. Pateicoties Līvijai, mēs skatījāmies Avatāru, jo izrādās decembrī būs otrā daļa Avatāram. What? Es neesmu vēl redzējusi traileri, jānostās kaut kāds šitajās dienās, bet jā. Jāp. Yep. This is what's happening. Jā. A few moments later. Oh. Nu, ko pēdējā nodarbība šajās telpās? Nu, tā, nu, lūk, esmu sakārtojusi vietiņu. Bļoda arī būs. Ir līdz dators, jo mēs ar klientu iesim cauri viņam izstrādātajam tātad plānam, un mēs kopā iesim cauri katrai pozai, katrai asanai un mācīsimies šo plūsmu, ko es esmu izstrādājusi tādā attiecīgi šim klientam. Lai viņam būtu mājās, ar ko strādāt. Joga ļoti daudz ko maina. Ir mainījusi manā dzīvē. Joga ir dzīvesveids. Joga nav tikai tās asanas, nu, tās pozas un sveiciens saulē. Tas nav, tā nav tikai joga. Joga ir daudz kas vairāk. Joga ietver visu domāšanu, kā tu uztver. Jā, es beidzinu pauzanu. Tas, kā tu uztver dzīvi, pasauli, dabu, kā viss mīja darbojas, kā tu komunicē ar cilvēkiem. Tā veselnīca staps, kas vienmēr bija uz visām manām jogas nodarbībām. Paldies! Paldies! Paldies, veselnīca! Nezinu, jūs redzat? Bet te ir rakstīts paldies! Šis bija brīnišķīgs pusgads. Šeit vadīt visas prakses. Laiks jaunam posmam, vai ne? Tā veselnīca. Jā. Nu, rekrutējies saliku. Man ir 4 bloki siksnas. Šitais man ies uz muguras. Un šitais te paliks te. Yeah. Vakardien es vedu kaut kādus 9. Nē, 6 blokus, tad man viņa bloki bija maisā pie kājām. Labi, izstāsts, ka būs sildi diena, jālaiž mājās, jāpēd brokasts un jābrauc varbūt jūru. Tādīs, čau visiem! Es esmu Indi. Bučiņa, mans mīļais sunīčs. Ok, jāpēd brokastas
Un jādara pārējās lietas. Un tad es uzfilmēju šo video ar Q&A, kas būs atsevišķi, ko jūs varēsiet skatīties. Es izdomāju, ka es sadalīšu tātad visus jautājumus trīs daļās. Tad būs jautājumi, uz kuriem es atbildēšu un nopublicēšu tikai YouTube kanālā, visiem publiski pieejamu. Tad būs jautājumi atbildes, kas ies manā Patreon kontā, tā kā es iesaku tev piesakot manam Patreon kontam. Un tad būs kaut kādas atbildes dažas Instagramā. Nezinu, cik redzēs, varbūt šodien vēl kāds sasotīs jautājumus. Tad vēl šodien es dodos uz Dživa Mukti jogu, uz backbend meistarklasi, tātad atliecieni. Tad es ar Zanīti pavadīšu vakaru kopā, ko papļāpāsim, paprasīšu, kā viņai ar jogu iet, jā. Tā, jāizdomā, kā lai uztais sev te kaut kādu mini studijas, nepaņēmu statīvu un mikrofonu, tāpēc nezinu kādu skaņu. Whatever. Tā kā šajā brīdī man liekas, ka tas nav vairs tik svarīgi, lai ir viss perfektā kvalitātē, bet tieši nodot informāciju un tāpatās jau man liekas, ka saprast var, ko es saku. Un ja nevar saprast, tad varbūt nav jāsaprot. Laikam ir jāiefilmē tas video, kur es atbildu uz dažiem jautājumiem. Q&A priekš YouTube. The following day. Jo. Šodien ceturtdiena un man ir ritīgi grūti. Vakardien mums bija Dživa Mukti joga atlieciena meistarklase jeb workshops. Nu jā. Un bija ritīgi jaudīgi. Es nereāli svīdu. Un es Man tā patīk workshopi, jo tur tu vari tā kā dabūt no sevis maksimumu. Tur arī bija tā kā jau pieredzējušiem jogijiem. Un jā, man patīk kā aiziet uz pieredzētiem. Man patīk iet uz praksēm, kur jau tā kā tur neskaidro īsti detaļās, kā izpildīt asanu. Vienkārši tev vada cauri un tu eji līdzi, vienkārši sauc visas asanas sanskritā. Tas bija ritīgi tāds refreshing priekš manis, jo, es maz izmantoju sanskritu, par cik man ļoti daudz nāk iesācēju uz jogu pie manis, un tad viņiem īsti nav skaidrs, kas tās, ko tas nozīmē, un es izmantoju vienkāršāku valodu priekš saviem jogiem. Vispār ir baigārst. Also, man šodien sākās īpašās sieviešu dienas, ja? Pamodos vienkārši. Jā, bija crazy, tā kā vakardien. Man ļoti patika, mēs ar Zanu vēl pēc tam aizgājām, pasēdējām kaņepē. Un es nofilmēju no intervijas Zani. Tā kā jūs jau droši vien varat skatīties šo video no Barcelonas, kur mums bija jogas skolas izlaidums un kirtens. Un Zanis stāsts, kā viņai iet tagad pēc gada, kādas viņai sajūtas un tā. Un man arī, jā, es arī padalos ar savu kaut kādu skatījumu. Mazliet. Ko es vēl gribēju teikt? Nu jā, šodien ir sūdīgi. Es biju domājis, iešu tagad ar indiku uz mežu, bet es nevaru vienkārši pastaigāt baigi. Man ir tīk velk vēdera laizdaļu. Tad šodien. Šodien man ir... Nē, indika. Šodien tātad es mājās. Ir nereāli forša diena, protams, saulēns un tā. Es jūtos. Bet jā, man šodien vakarā vēl ir jānovada joga savai grupiņai, kam es vadu ceturtdienu vakaros. Un viss. It kā man šodien vajadzētu aizdoties uz Dominu Gatis, man palūdz, lai es aizbraucu pastīties viņam bikses, ko viņam vilkt uz kāzām. Es tā negribu braukt uz Dominu vienkārši. Man pat ēst negribas gatavot. Esmu gatava vienkārši pavadīt dienu gultā un montēt vienkārši. Es esmu tā vairāk. Vēl es varu izvest indika ārā un viss. Es pat ēst nezinu, vai varēšu uztaisīt. Jānopērk mašu kaut kādas ogas vai kaut kāds arbūs un jāēd vienkārši tas, jo es neko negribu gatavot šodien. Jums arī ir tā, ka jūs negribat vienkārši gatavot neko. The next day.
Early the next morning. Tēs man atveda brokastīs saktu. Saka tēc. Neviens citu nebija pavēst. Atved vēl. Jā. Tā, mēs tagad iedzersim kafiju un paidīsim brokastīs. Un te ir viena vegāniska kūciņa. Nezinu, ko viņi ir. Un es kā ar pistācijām ļoti garšīgi. Negrib pagašot? Nē. Nē. Kas tev ir fokača vai kas tas bija? Kiš? Nē. Kiš, miš. Tā. Es biju drogās nopirkt matu līdzekli. Es vispār nelietoju matu produktus nekādas beigos, jo man ir jāieveido mati. Nezinu, kā tas strādās. Māma būs frizieres. Te jau redzēs. Tad uz kāzām jāiet. Man arī jāielāk ilguviņu. Braukšu uz nīdu. Vietējās slaucēs nekā nesapratīt citādi. Jā. Ok. Hello. Tā, es esmu mājās. Nopirku redzīgi lielās puķes, baltās. Tās bija logums ielogumā. Kā vajag baltus ziedus. Ko es tagad darīšu? Es gribu būt... Very glamorous lady jau šīm kāzām, un es esmu, man gads nopirka, nu, ļoti seksīgu kleitu, es pat teiktu, bišu pa seksīgu, maybe a little more, bet viss mans outfits, mēs secinājām, ka es iztos mazliet pēc Jennifer's Lopez, un tad arī mēs matus man veidosim tādus, kas ir tā kā, un es nemaz nezinu, kā tas izdosies, jo man nekad nekas neturās uz galvas, bet tagad es sasmērēšu sevi ar Isle of Paradise, kas tas tas? Isle of Paradise diskotēn, šito man Barbara atdeva kaut kad pirms gada varbūt, laikam pagājušu gadu viņi man atdeva šito te, jo viņi neizmanto. Un tad, un es viņu citreiz uzsmērēju, kad es esmu kleitā vasarā, nu, man liekas, ka es viņu esmu divreiz smērējis. Baigi es to pateicu tā, it kā es viņu ritīgi regulāri smērēju, bet nē. Man māsa Felicita viņa vienu brīdi pie manas, ka viņa brauc ciemos, viņa visu laiku smērēja, viņa arī tika patika un smuki iztajās, un tad, nu, tagad ir tas brīdis viņu akal uzsmērēt, un es sasmērēju savas kājas, savas rokas, visu savu sasmērēt, un būšu, viņš tā kā bronzers vienkārši, viņš, nu, viņš ieslūksies ādā, bet, nu, viņš nav tāds pašnonājošais, viņš ir nomazgājums, tā kā wash off body bronzer. Bronzer, es paņemšu tāds, kā es būtu kaut kāds. Ok, sasmērēsim manas kājas un visu ķermeni. Bet es šo nerādīšu, es būšu plika. YouTube'ā es nevaru savu arī kailu, jā, tā kā, sorry. Es uzliku make-upu. Kā man sanāca? Gaida, kad mamma parādīsies, lai man sataisa matus. Un kur ir gatis? Jā, ir gati. Es pirmo reizi mūžā pirku produktus priekš matu veidošanas. Big sexy volume. Nu, cerams, ka šis ir tā vērts, jā. Nezinu, ko es darīšu tālāk ar šiem produktiem, lai atstāšu vienkārši mammai. Un ko? Viss gatavs? Jā. Viss notiek. Ok. Vēl. Tā. Ei, reku viņi ir. Pazies, kas ir. Dance floor. Nesakrāt, viņi tad krūstās. Jā, izties, lai mēs zemē. Te nu mēs esam saviem draudziņiem. Kaut kāds pliks vispār izģērbies. Mēs esam jau tāds varbūt ļoti. Tu jau... Jau autā. Autā? Šī ir man draudzenīte Elīna. Elī, you, where are you? Forever and ever. Lol. Ejo, ieču ko? Es noķēru pušķīti. Jā. Noķēru pušķīti. Kā tev patīk, es noķēru pušķīti.
Elīna jau lien zem glēdas. Vīs! Reku, manējās beibes. Es ar līgu. Beata vēl blogā. Beata ir nākamā līga. Jā. Šamprati? Jā. Jā. Es jau tu vispār. Pasas tev un notiek. Tā bija ieģērās man dimenā. Tev arī jau. Pasties, es visu vienkārši sēžu. Es jau līgu manas Šis ir mūsu galdiņš, jā. Šeit ir mūsu Roberts un mūsu Laura. Šeit ir mūsu Anete. Es tāpēc teicu Agate. Un tad mums ir Māra un Gastons, jā, Jojo un Gatis. Šeit ir jābūt Ārniem un Elīnai. Bet un vēl ir Agres. Agres. Tās ir pienāc tas brīdis, kad mums jau ir un viss, un tas arī viss. Following day. Jā, tāda jocīga mašīna, ne? Redzīga. Iekšā arī jocīga, tas stikls tāds vajadzēja nogriezt. Jā, viss tāds zaļais, ne? Jūs ap! Tu esi nonācis līdz video noslēgumam. Aplausi tev! Aplausi sev! Es veltīju tik daudz laika, lai noskatītos šo video, jo šis tiešām sanāca ļoti garš video. Vai ne, Indika? Ko? Viņš? Montēt šo video man aizņēma tiešām daudz laika. Es visu, veselu dienu montēju šo video. Un es ļoti daudz dabūju griezt ārā, jo citādi video būtu, man liekas, kādu stundu garš. Un es ļoti daudz runāju, man ļoti daudz ko teikt. Un tāpēc es vēlos tev aicināt pievienoties manam Patreon kontam, kur es publicēšu šos video, kurus es iespējams nenopublicēju šajā video laikā, jo nu, es tik daudz runāju, kā tik daudz stāstīju no savas personīgās dzīves un savas personīgos viedokļus un par savu pieredzi, ka es saprotu, ka bišķi pa daudz priekš YouTube. Tā kā, ja tu vēlies, kļūst par manu Patreonu un es ik pa laikam ievietošu kādu video, kur es padalos ar daudz tuvāku, personīgāku info, nu cik es personīgāk var būt. Es jau, man liekas, YouTube izlieku ļoti daudz savus dzīves. Šī bija brīnišķīga nedēļa, ko jūs redzējāt. Jā, nu tās pašas beigas, pašas rēcīgākās ir no tām kāzām. Nereāli, patīk tās kādas, ļoti forši. Ja tev ir kādi jautājumi, droši lejā ir tā kastīte, ja, kur ir visās info, ko tu var pastīties, ko es tur ielikusi. Un es tur atstāšu linku uz iespēju uzdot man anonīmi savus jautājumus, jo iespējams, ka jums radās kādu šādu tādu jautājumu, ko jūs gribat man uzdot, bet jūs gribat palikt nezināms. Tā kā, jā. Lai tev viss forši, un vēlreiz paldies, ka noskaties tik daudz.
no šī video, ka tu veltīji savu laiku, lai nostītos kā maniet. Visiem mūsu laiks ir svēts, tā kā peace out un tiekās vienkārši nākotnē. Čau!